Re, viss ēters ir te! Bet šodien Rīgā vairākās vietās notika protesti pret COVID-19 ierobežošanai paredzētajiem notiekumiem. Pēc policijas aplēsēm akcijās piedalījušies ap 300 dalībnieku. Sākotnēji cilvēki protestēja pie ministra kabineta. Šajā laikā pilsētas centrā bija traucēta arī satiksme. Vēlāk daļa protestētāji pulcējās pie Latvijas televīzijas ēkas. Šobrīd ir sāktas vairākas resoriskās pārbaudes saistībā ar nesankcionētu pulcēšanos, neatļautu skaņas signālu izmantošanu un citiem līdzvērtīgiem pārkāpumiem. Valsts policija sākusi arī resorisko pārbaudi par iestādes, ka šajā gadījumā ir Latvijas televīzija darba traucēšana, ignorējot vispār pieņemtās normas. Policija norāda, ka neliela protestētāja grupa turpina pārvietoties un uz īsu laiku pulcējas dažādās Rīgas vietās. Daži desmit cilvēku pulcējušies arī Rīgas pils apkārtnē.